Re, viss ēters ir te! Ar ziediem un karogu pusmastā arī Latvijā pie Lielbritānijas vēstniecības šodien piemin karalieni Elizabeti II sērot dažādu paaudžu iedzīvotāju, kas šodien devās uz vēstniecību. Pirmie jau vakar vēlu vakarā. Vairāk Vita Anstrate. Karogs pusmastā atgādina par sēru vēsti, ko pasauli saņēma vakar vakarā. Karalienes Elizabetes otrās bērnības fotogrāfiju sveces un ziedus šurp atnesuši cilvēki, kas sēro arī Rīgā. Mēs visi sēdējām kopā istabā un mēs bijām uzlikuši BBC tiešraidi un tā mēs arī uzzinājām. Bēdīgi, protams. Jā, bijām savākšies kopā un tā nejauši pilnīgi sanāca, ka tieši tajā brīdī arī cis notik un tā. Jā, ieturējām klusumu brīdi, tā pasēdējām. Mums bija šodien ļoti svarīgi atnāk pieminēt karalienu Elizabeti, jo, kā jau es minēju, manā uzskatā viņa bija ne tikai mīlēts britu monarhs, bet arī tāds pasaules līderis, kas nes atbildību ne tikai par britu cilvēkiem, par visiem pasaules iedzīvotājiem. Tādēļ man personīgi bija ļoti svarīgi atnākt un noliedziedus. Sarkanās dālijas atnesusi Monta. Izcils cilvēks, viena no spilgtākajām sievietēm pasaules vēsturē. Tādiem vārdiem karalieni raksturo Monta, kurai acīs asaras. Priekš manis tas ir arī ļoti tāds personīgs un tāds bēdīgs mirklis. Un tāpat laikā mana sirds ir ar Lielbritānijas tautu un ar visiem, kas šodien skumst par to, kad ir tik skaista, spilgta, fantastiska sieviete aizgājusi pie Dieva. Tā ir lielākā ziņa katrā mās informācijas līdzeklī. Raud daudzi atnākušie, kāds nemaz nevar parunāt, kāds lūdz Dievu. Izteikt līdzjūtību ierodas arī dažādu institūciju pārstāvji. Eju uz vēstniecību arī izteikt līdzjūtību Risabas augstskolas vardā. Gan karalīskai ģimenei, gan visam arī britu cilvēkiem. Es domāju, tas vispār tik liels zaudējums, ka vispār nevar iedomāties. Noslēgums veselam laikmetam arī šādus vārdus izsaka daudzi. Es domāju, ka ar viņas saistīts vesela epoha kaut kāda, ja, pasaulē. Pietiekami tāda mierīga, ar visiem kāram, ar visiem tādiem nepatīkšanas, kad varbūt, bet kaut kāda stabilitāte. Es domāju, ka šīta nāve būs robeža starp to stabilitāti un kaut kādam ļoti stipram pārmaiņam. Pirmie ziedi un sveces pie vēstniecības tikuši atnesti jau vakar vakarā, un pat pusnaktī šurp nākuši cilvēki sēru drānās, stāsta vēstniecībā. Un ļaudis to turpināja darīt arī visas šīs dienas garumā līdz pat vakaram. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.